Re, viss ēters ir te! Drošības apdraudējuma gadījumos informācijai jābūt pieejamai cilvēkiem visur Latvijā, arī vietējā līmenī, reģionos, novados un pat visattālākajos pagastos. Tā uzsver Latvijas transatlantiskā organizācija, kas nākus klajā ar ziņojumu par novēroto pierobežā. Secināts, lai gan apņemšanās nodrošināt informācijas pieejamību ir ne visām pašvaldībām un vietējām kopienām, ir skaidrs, kā to izdarīt. Pagājušajā rudenī 4 Latvijas austrumu pierobežas novados nācās reaģēt uz hibrīdu uzbrukumiem un dezinformācijas spiedienu. Uzreiz gan jāprecizē, uzbrukumi un spiediens bija tikai simulācija. Latvijas transatlantiskā organizācija rīkoja darbnīcas apzinotajus 100 pierobežas iedzīvotājus. Secinājumi ir daudz, bet viens no tiem nav skaidrība, pie kuras institūcijas vai amatpersonas būtu jāvēršas informācijas krīzes gadījumā. Jautājums ir par to, kuram tad uz Rīgu zvanīt? Kas ir tā koordinējošā iestāde? Un faktiski šis jautājums iezīmējās pilnīgi visās pašvaldībās. Visi pašvaldību, gan vadītāji, gan viedokļu līderi jautāja, kur tad vajadzētu vērsties šādā situācijā. Risinājumi varētu būt dažādi. Krīzes mājaslapa, informatīvais tālrunis. Tos piedaloties darbnīcās apzināja arī valsts kancelēja. Neizslēdzam iespēju, ka tas noteikti būtu tas kaut kas, vai tas ir, nezinu, krīze.lv, mājaslapa vai kā citādāks domēns, bet nu, kur būtu apkopota vienkopis pieejama uzreiz iedzīvotājiem informācija. Valsts kancelējas ieskatā tāda būtu jāveido iekšlietu resoram. Vienlaikus no valsts puses seko kritiskāks pašvaldību lomas izvērtējums. Pašvaldībām jau nav šobrīd speciāli sagatavotu kompetentu personu, kas nodarbotos ar krīzes komunikāciju. Valsts kancelējā RTV apgalvo, ka varētu rīkot komunikatoru apmācības, taču, piemēram, Krāslavas novadā sabiedrisko tiecību speciālistu nemaz nav. Tikmēr pašvaldības komentāru nesniedza. Nav laika, nav izpratnes vai arī nav nekas bijis zināms par projektu. Ir pašvaldības, kas ir ļoti ne tikai gatavas, bet arī nu, aktīvi prasa vēl un grib uzņemties šo atbildību. Un ir tādas, kas tomēr būtu pamudināmas, varbūt nākotnē to darīt. Bet ir pilnīgi skaidrs, ka ar vienkārši nu, kaut kādu kopējo nacionālo vēstījumu ir par maz. Tur noteikti ir vajadzīgs arī lokāls darbs. Vēl ziņojumā akcentēta civilās aizsardzības komisiju loma, atzīmējot, ka lokālie plāni daļā pašvaldību vēl nav atjaunoti. Jau šobrīd valsts aktīvāk sadarbojas ar pašvaldībām, lai mēģinātu skaidrot rīcību krīzes situācijās, īpaši ņemot vērā notiekošo Baltkrievijā un arī Ukrainā. Dinija Jemeļanova, Māris Justs, Vidzemes televīzija.